Labdien, man dārgie draugi! Jau no pirmajām ticības dienām, kad Jēzus mani pieņēma, atdzemdinot no sava gara, un es sapratu šo ļoti svarīgo patiesību, ka dzīve var mainīties, un ka faktiski ne es pats viņu mainu, bet Dieva gars strādā pie manas sirds, un manā dzīvē notiek pārmaiņas. Kā viņas notiek? Notiek no tā, ka mēs ejam pie šīta spīdekļa, kurš spīd tumšā vietā, un Bībelē teica, ka labi jūs darat, ka jūs to veicat, ja, tad, ka mēs ejam pie šīta vārda, un katreiz šim vārdam ir svaidījums, tātad svaidījums no svētā gara. Svaidījums virzīts uz to, lai mans raksturs mainītos, tātad Dievs atklāja savu gribu, attiecībā uz manu dzīvi, un kad viņš man atklāja šo te gribu, tad arī palīdz, lai es varētu viņu piepildīt. Tātad viņš mani virza, viņš dod šo te veiksmi un gribu, tātad, bet tas viss nāk pēc viņa prāta. Tāpēc šodien, lai Dieva roka ir arī tālāk ar tevi, lai visi tie vēlna darbi, kuri bija iesēti tavā prātā, tātad visas tās domas, viss tas nepareizais, kas ir bijis, Dievs saka, es gribu visu to izmainīt. Tātad es vēlos, lai tava dzīve nepaliek tāda, kāda bija agrāk. Es vēlos, lai tu varētu būt manā tēlā, manā līdzībā, lai tu varētu parādīt šai pasaulē tiešām, ka Jēzus ir augšām cēlies, ka Jēzus tagad ir tevi. Un tāpēc arī šodienas tēma ir par šiem te cietokšņiem, vēlna cietokšņiem, kurus viņš ir uzbūvējis mūsu prātos, un šos cietokšņus cilvēks nevar sagraut. Viņš var tikai tēlot, ka viņš ir laimīgs, viņš var tēlot, ka viņš tur ir tāds labestīgs, bet faktiski cilvēka sirds, kā Jeremijā rakstīts, viņa ir lokani ļauni, viņa ir viltīga, un pats cilvēks to nespēja izmainīt. Tāpēc atnāk Dievs ar savu veseri, kā arī Jeremijā teikts, ka šis vārds ir līdzīgs veserim, kas sagrauj klintis, tātad kādā veidā šīs klintis brūk, tad, kad mēs dzirdam svaidītu vārdu, kad mēs lasam, un tad Dievs ar savu patiesību, kā ar veseri, sāk sist mūsu, pa mūsu cietokšņiem, kas ir prātā, tad mēs sākam apdomāt savu dzīvi, tātad agrāk, kā es domāju un kā es rīkoju, izrādās, ka tas nebija pareizi, bet apkārtēji cilvēki dzīvo. Un tad Dievs sāk tev teikt, bet tas nav pareizi. Tātad mēs sākam par to domāt, pēc tam mēs sākam par to lūgt. Un tad Dievs sāk mainīt mūsu dzīvi, tātad sāk atkrist no mūsu dzīves. Viss tas liekais, kas šodien nav vajadzīgs, kas ir smagums manā dzīvē, kā arī Ebrejiem 12. Nodaļā 1. Pantā rakstīts, ka lai mēs no sevis nometam visu smagumu un visu grēku, tātad smagas domas. Es nepareizi skatījos uz sevi, tātad Dievs saka, ka tev ir jāiemācās skatīties uz sevi tā, kā es skatos, kā es esmu redzējis tevi, pirms šī pasaule bija radīta, un kā es savā grāmatā biju sarakstījis visas tavas dienas. Tātad es gribēju redzēt tevi tādu, ar tādām domām, ar tādām runām, ar tādām rīcībām, kā es biju ieplānojis, bet Sātans, pa to laikam, ar mēs bijām viņu varā, viņš centās caur cilvēkiem mūsos iesēt to ļauno, lai mēs sakam, ka mēs esam neveiksminieki, ka mums tāds slikts raksturs, mums ir visu laiku sliktas domas, un daudzreiz esam mēģinājuši, nekas nav iznācis kaut kādās sfērās kaut ko mainīt un iespējams kaut ko darīt. Mēs mēģinājām, bet Sātans speciāli grāva. Bija kaut kādas attiecības, tās arī sabruka, un Sātans saka, nekas tev neizdosies, vari nemēģināt. Tu esi vienkārši tāds neveiksminieks dzīvē, un tās tu arī nomirsi. Tāpēc Sātans ir daudz ko darījis un degradējis tevi. Varbūt tas bija skolā no skolniekiem. Tātad skolnieki kaut ko bija runājuši par tevi, tā kā izsmējuši, pazemojuši. Faktiski tas ir Sātans, kas pazemo. Skolotāji teikuši, varbūt autoritīvs personas, varbūt tas bija tēvs vai tā bija māte, varbūt tas bija vīrs, kas visu laiku tā kā dzenis tagad kala tevi, kala, līdz kamēr izkala Sātans to, ka tu esi tagad ar mazvērtības kompleks. Dievs saka, tas jābūt tā kā atliktam malā. Tev ir jāpieņem mana patiesība, un tāpēc Pāvils to saprata, un
viņš rīkojās un viņš zināja, ka ir spēcīgi ieroči uz šo cietošanu, sagraušanu. Un rakstīts 2. Korintiešiem 10. nodaļā 4. un 5. pantā tā, jo mūsu cīņas ieroči nav miesīgi, bet spēcīgi Dievu priekšā cietokšu noārdīšanai. Mēs apgāžam prātojums un visas augstprātīgās iedomas, kas paceļas pret Dieva atziņu un uzvaram visus prātus, lai tie ir Kristum paklausīgi. Tātad bija cilvēki, kuri stājās Pāvila priekšā, varbūt tie arī bija kaut kādi reliģiozi cilvēki, zini, arī reliģija stājās pret Dieva atziņu. Tātad cilvēki uzskata, ka viņi tagad māk pareizi vārdus teikt, iemācījuši kaut kādu lūkšanu, pareizi krustu mest, pareizi saģērties, nu un tagad viss ir kārtība. Zini, tādi tā kā farizē, tā kā bija rakstu mācītāji, kā Kristus ar viņiem runāja. Viņš runāja tikai stāv rakstīt, tātad vārdā ir teikts, arī bauslība saka, tātad kā var cīnīties tikai, kad mēs pasludinām Dievu vārdu. Tātad sātans grib sacelties pret to, lai tu neiepazīsti Dievu prātu, lai tu turies pie tā vecā, kā agrāk ir bijis, kā agrāk tu esi domājis. Tāpēc šodien, kad mēs sludinām Dievu vārdu, kad mēs dzīvojam šeit virs zemes, tad ļoti svarīgi, lai mēs pieņemam šo te patiesību tātad savā dzīvē, lai es runāju, kā runā Dieva vārds. Ja Dieva vārds saka par mani tā, tad es to saku jā, āmēn. Tātad, ja Dievs saka, ka es visu spēju tā spēkā, kas mani dara stipru, tad es arī to pašu saku. Ja Dieva vārds saka, ka esmu nespēcīgs, tad esmu spēcīgs. Es pieņemu šo te vārdu priekš savas dzīves. Un tādā veidā, kad sātans saka, ka tu neko nevar, tev nekas neizdosies, zini, tas ir bijis manā dzīvē. Ko tu tur darīsi? Vai tad tas tev iznāks? Es teicu, Dievs, es eju. Ja tu saka, ka man jāiet, es iešu. Un varbūt pašam bija ļoti bieži arī šos raidījumus, kad rakstīju, vienkārši nav spēka, ir tāds spēka izsīkums, noskarējies, noguris, jā, varbūt ir bijis, kā pamanīja iedvesmās, bet Dievs iedvesmā ar to, ka nē, es neklausīšu sātanu, ka es tagad apstāšos, nē, es zinu, ka Dievs ir aicinājis, Dievs ir svētījis, un es kaut esmu nespēcīgs, bet es Dieva garā esmu spēcīgs, un Dievs dos visu nepieciešanu, lai šo kalpošanu varētu darīt. Un tādā veidā mēs ejam uz priekšu, tāpēc, lai Dieva gars runā uz tevi, un lai tava dzīve mainās, zini to, ka tas kungs ir šodien spēcīgs, mūsu dzīvē. Es ļoti lūdzu, Dievs mans, svētī šī cilvēka dzīve un palīdz, lai viņa dzīve mainās, Dievs mans, palīdz, lai šis vārds, kurš mums ir dots, lai paliek par mūsu ceļvedi, lai mēs domājam, kā domā tu, kā tu skaties uz mums tā, lai mēs arī skatāmies uz sevi, un lai ir sagrauti visi velna darbi mūsu prātā, visi šie cietokšņi ir noārdīti, lai tava valstība nāk mūsu sirdīs. Tu teici, ka viņa nav ēšana un dzēršana, bet prieks miers un taisnība svētajā garā. Es ļoti lūdzu, Dievs mans dod, lai tas viss ir mūsu dzīvē. Es lūdzu, Dievs svētī šī cilvēka dzīve arī tālāk, lai viņi tavam godam. Es pateicos tev par visu Jēzus vārdā. Āmen. Lai Dievs svētī tevi. Uz redzēšanos.